asinsspiediens. Parunāsim šajā video par to, ko norāda asinsspiediens un uz ko viņš aicina konkrēto cilvēku, kuram ir vai nu paaugstināts asinsspiediens vai pazemināts. Paaugstināts asinsspiediens norāda uz to, kad ir paaugstināts spiediens, uz kaut ko ir pa lielu emocionālā spriedze, uz kaut ko ir par daudz uzspiests un rodās šī te spiediena atspoguļojums ķermenī. Tātad, ja tev ir paaugstināts asinsspiediens, tad šī izpausme organismā ķermenī tev burtiski aicina beidz radīt paaugstinātu spiedienu savā dzīvē. Un visdrīzāk tas ir spiediens uz sevīm, kad tu spied sevi būt pārāk perfekta mamma vai omīte, vai pārāk rūpēties par citiem, tas ir spiediens kaut ko darīt pārmērīgi. Augsts asinsspiediens runā arī par to, kad ir ļoti liela emocionālā spriedze, kad ir sakāpinātas emocijas. Ja cilvēks ļoti daudz emocionē un velk līdzi vecos notikumus, varbūt viņi atkārtojās, un tu viņus tā kā pastiprināti, atkal viņiem emocionāli ej cauri un emocionē un izdzīvo un viņus atstāsti un pārstāsti un vēlreiz, tas rada paaugstinātu asinsspiedienu. Tā vietā, lai ļautu dzīvei viegli normāli plūst, ir šis te spiediens radīts no emocionālajiem laukiem, no taviem smalkiem ķermeņiem, kas tev atspoguļojās fiziskajā, kā paaugstināts asinsspiediens. Paaugstināts asinsspiediens aicina dzīvot savu dzīvi. Ja cilvēks pārāk ir uztraucies par bērniem, par darbu, par to, lai citus padarītu laimīgs, viņš tā kā spiež sevi paaugstināt uzmanību, paaugstināt spiediens, lai viss būtu kārtībā, lai viss būtu nokārtots, lai viss vienmēr būtu perfekti, visi aprūpēti, visi laimīgi, visi apmierināti, visiem izdabāts. Paskaties, cik daudz tu pārmērīgi spiedi sevi izdabāt, atbilst citu standartiem, atbilst citu sagaidīšanai. Šis paaugstinātais asinsspiediens rāda, kad ir jānolaiž tonus, viņš saka, pirms tu jau pārsprāksti no visas izdabāšanas, no visas saspringuma, atslābinies, palaid, lai dzīve plūst, palaid, lai tu plūsti pa dzīvi, lai viss ir vienkārši normāli, plūstoši, viegli, ļaut citiem cilvēkiem dzīvot savu dzīvi un atrast savas laimes atslēgas. Tu neesi atbildīgi par citu cilvēku dzīvi. Un šeit ir jāsaprot šī smalkā robeža, kad ir mīlestība un rūpes un jau uzņemšanās citu cilvēku laime, jau uzņemties atbildību par to, lai viss būtu kārtībā, lai viss būtu nodrošināts, lai tikai visi būtu apmierināti, lai tikai es izdarītu visu un visiem viss būtu viņu komforta zonā. Nē. Tu dzīvo savu dzīvi un šis asinsspiediens, paaugstinātais asinsspiediens tieši nozīmē to, beidz sev spiest, beidz paaugstināt savu šo te prasīgumu, tonusu, dzīvošanu citu dzīvē. Tas aicina tevi atbrīvot sevi no spiediena, atbrīvo sevi no citu padarīšanas laimīgu. Tikai katrs ir savas laimes kalējs un tu arī esi savas laimes kalējs. Tavs asinsspiediens ir tava disharmoniskā reakcija uz pasauli, uz notikumiem, uz citiem cilvēkiem. Tāpēc ieklausīsimies, ko tas runā, un tiklīdz mēs esam harmonijā, asinsspiediens to parādīs. Pazemināts asinsspiediens. Zems asinsspiediens bieži izpaužās uz to, ka cilvēks piedzīvo tādu sajūtu, ka viņš var noģībt vai arī piedzīvo šos te ģībuņus bezspēku, kad ir dažādi asinsrites traucējumi arī ekstremitātēs, ka tu izjūti šo te diskomfortu. Zems asinsspiediens runā par to, ka cilvēks ir ļoti viegli iebiedējams, ka viņš dzīvo tā kā dzīves prieka izsīkumā, ka viņam ir pastāvīgas bailes vai ka viņš sevi ļoti zemu vērtē.
ka viņš nespēja plūst, viņā nav dzīvīguma, nav šīs dzīves gribas, dzīves prieka. Un zemais asinsspiediens norāda arī uz to, kad cilvēks jūtās sakauts vēl pirms viņš kaut ko dzīvē ir izdarījis. Zems asinsspiediens var būt kā sekas, ka bērnībā ir cilvēks ļoti daudz kritizēts, ļoti daudz nopelts, un apzinātā vecumā nav pārskatīts šis te pašvērtējums. Ir pieņemts cilvēku pašvērtējums no bērnības, un ar šo zemo pašvērtējumu rodās nevēlēšanās dzīvot, nav šīs dzīves deksmes, jo cilvēks uzskata sevi par zēmu, par nevērtīgu, ka viņš jau nevarēs kaut ko. Un zemais asinsspiediens tieši par to liecina, kad ir laiks pārskatīt savu pašvērtējumu, atgūt savu dzīves prieku. Nevis skatīties, ka kāds cits radīs enerģiju, iedvesmu, dzīves prieku, bet to radīt pašam sevī. Un vēl zemais asinsspiediens liecina par to, ka tu nesi citu cilvēku problēmas, ka visas pasaules nastas bez mazvai ir tā, ka tavā asins ir tā, ka tu jūties novārdzināts, novājināts no visām problēmām, kas ir apkārt. Tu pārāk daudz uzņemies to, kas notiek pasaulē uz sevī. Vēl cilvēki ar zemu asinsspiedienu viegli padodās. Tāpēc, ja tu piedzīvo zemu asinsspiedienu, nozīmē, ka jāstrādā pie pašvērtējuma, pie tā, kam tu esi noticējis no bērnības, jāpārskata šīs idejas, šie šabloni, viss tas, kas tev ir iestāstīts par to, cik tu esi bezvērtīgs vai mazvērtīgs vai nespēcīgs, un sākt uzstādīt mērķus, sākt uzstādīt mazus mērķus un atgūt savu spēku, ka tu redzēsi, es spēju to sasniegt, es to daru, es to nepametu, es daru nākamo soli un nākamo, un šādā veidā rast interesi par dzīvi un rast savu enerģiju, jo šī te asins rita, jeb pazeminātais asinsspiediens rāda to, ka nav enerģijas dzīvot. Nav dzīves prieka trūks, tāda entuziasma trūks dzīves garša, tu it kā tā ka izdziesti. Tāpēc tas ir tavās rokās pārskatīt pagātni, pārskatīt to, kā tu skaties pati vai pats uz sevīm un atgūt savu dzīves spēku, savu dzīves enerģiju. Celt savu vērtību, celt savu dzīves prieku, neiedot savu enerģiju citiem cilvēkiem, neiedot to egregoriem, neiedot to lietām, kuras ir ar zemu enerģētiku, kur tu jūties iztukšots vai iztukšota, bet tieši otrādi rast savu dzīves prieku, uzstādīt mērķus un caur šo te dzīves prieku tu redzēsi, kā tava asinsrita to tev atspoguļos.